Re! Viss ēters ir te! Jūrmalas muzejā trīs jaunas izstādes. Gleznotāja Dita Lūsa un telnieks Matijas Jansons, turpinot radošo saspēli, iekārtojuši kopizstādi Laiktelpa. Mūs vieno kopīgais viedoklis par to, kāda ir estētikas nozīme mākslā. Mēs arī laikam tiecamies, man šķiet, uz tādu mākslu, kurai nav nepieciešama tā vīģes lapiņā četru formātā, lai paskaidrotu. Mēs gribam, lai mūsu darbi iedarbojās uz skatītāju tieši un emocionāli. Tie tēli, kas rodās, tie skaidrs, kad ir kaut kādi nospiedumi. Tie ir vai sajūta nospiedumi, vai ideja nospiedumi, vai izrāvumi no kādas dzirdētas informācijas. Un tādā veidā vienkārši veidojas tas kopējais stāsts. Māksliniece Dita Lūsa turpina darbu ciklu, kurā personīgās dzimtas vēsturi, atmiņas, fotogrāfijas, vecvecāku rakstītās vēstules kara laikā esot šķirtiem, savijas ar daudzu citu ģimeņu likteņstāstiem 20. Gadsimtā. Manā ģimenē viss tas dramatiskais laiks nostiprināja pārliecību par to, ka faktiski viss svarīgākais ir mīlestība. Šī mazā meitene gleznās bērnību un mīlestību ir Ditas mamma Irēna Lūsa, arī gleznotāja, Latvijas Mākslas akadēmijas asociētā profesora. Savukārt vectēvs Mavriks Vulfsons, publicists, politiskais darbinieks un savulaik arī Mākslas akadēmijas profesors, gleznās izmantota viņa saraksta ar sievu otrā pasaules kara laikā esot tālumā vienam no otra. Mani vecvecāki bija ebreji, viņiem palikt Latvijā, diemžēl, nozīmētu visticamāk nāves spriedumu. Viņi evakuējās uz austrumiem. Mans opīts nonāca armijā. Omīte bija evakuācijā tālu austrumos, Tatārijā, badā. Glezniecības darbu abās telpās papildina telniecība. Matijas Jansona darbos svarīgākais ir telniecības forma, kustības, siluets un arī dzen faktūra. Pamatmateriāli man ir, kā saka, granīts. To es nevaru neteikt, nākdams no tādas ģimenes, kur lielākoties tamēr ir bijuši, kā saka, pamatmateriāli granīts un bronza. Bet man arī, protams, patīk iespēlēt iekšā arī citus materiālus. Savukārt muzeja kamīnzālē jaunā gleznotāja un mākslas pedagoģa Dagne Ventiņa personāla izstādē un es esmu gatavs mirklim, atsaucoties uz Ojāra vāciešu dzejoļu krājumu, stāsta par ikdienas dzīves notikumiem. Dzejoļa saucās formulu, un man likās, ka formula varētu būt tieši dzīves formula. Dzīves formula, kas varētu būt par to ikdienu, par to mirkli, ko es arī attēlo to savos darbos. Man ļoti patīk attēlo to vienkāršību, tad, kad cilvēks ir pats ar sevi. Izstāžu cikls būs aplūkojams līdz marta beigām. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.